Re! Vismēr, tas ir tērzē. Nu, tālāk mums ir atkal iespēja polūkt uh, caur ilgspējīgu situāciju. Dažas metrus tālāk, kā tā glabājas. Kas notiek šeit? Doma laukumā, zāļu tirgojumā jau pavisam drīz arī nine - kad tas viss versijas oficiāli vaļā. Bet šobrīd pa ostām nāks. Paprašanām, aprašanām, aprašanām, idētai. Jā, sveiki, kolēģi! Kā jau jūs zināt, visliczākie ir graušie, graušākie, un tā tiešām ir. Un, šorītā esmu satikusi divus jauniešus no gulbenes, no līmudas, lai mūžīgi patārāta, kāda ir darīta šī trauka, jo tie izskatās ļoti neparasti. Labdien! Man liekas, ka esmu laimīgais, bet es no gulbenes strādāju ar keramiku. Ar tādu interesantu tehniku es jaucu kopā dažādu krāsu māksliniekus. Tad tie ja sajaucas kopā un izveido tādus interesantus rakstus. Un katram traukam sanāk tikai viena izteiksme. Tā ir ļoti unikāla un vienreizēja. Un kāds ir tas lielākais mākslinieku skaits, cik daudz kopā ir izdevies sa samaisīt? Nu, uz sirdiņiem. Es braucu no pieciem līdz deviņiem dažādiem māksliniekiem. Un kā ar to iegūšanu, vai visas šos mākslas darbus var iegūt arī Latvijā? Nē, mums ir tā iespēja, mums ir Eiropa vaļā. Un, ja saliektu Eiropu, Latviju un Baltkrievijas valstis, ko pat aizņemt, tad tāds mākslinieks strādājot. Kā ir ar pašu darināšanas procesu, cik ilgu laiku aizņemt, lai izgatavotu, piemēram, tādu māla birodiņu? Gribu pateikt, nu, nu no sākuma vīrpa, un tad viņu klautē, un tas process aiziet pat pēc nu, nedēļas, divas var aiziet. Tas ir diezgan arī ietilpīgi. Bet nu kādā gadījumā ķersimies pie Jāņa tēmas. Kā jūs pašai šodien svinēsiet? Kas jums ir ieplānotas? Neplānotas nekas. Ceramīgi. Miklīna ir moments, nu, kas pāri visam. Tā pēdējā brīža idejas arī ir tās pašas labākās. Bet varbūt ir kādas tradīcijas, ko jūs ievērojat? Nu, no, Tāpat tā man ir tāds mūžs, kāds ir dzīves baudītājs. Kas tajā ir mūžs, ir tik jauka. Nu, un, uh, jūs arī šodien šeit varējāt atrast uh, visu dienu, vai ne? Gan jau tādu izsmalcinātu, vai tā ļaunprātīgi? Varbūt ir uh, kāds uh, pēdējais ieteikums, uh, vai nu āņķos jāpielieto kādu īpašu tropu. Lūk, a <laughs> zaļā krūze - mākslinieks. Jā, tur gan var ielikt gan ūdeni, gan kvarciņu, gan izsmalcinātu.